Re, viss ēters ir te! Ko savā dzīvē ir pieredzējusi Raiņa zilā teikanna vai Aspazijas pūralāde? Un kādus raibus notikumus varētu pastāstīt Anšlava Eglīša šaha komplekts? Ko domās šīs un daudzas citas lietas, kas glabājas rakstniecības un mūzikas muzejā, iespējams uzzināt mājaslapā Auksim muzejā. Visi rakstnieki un komponisti kādreiz ir bijuši maziņi, viņi ir spēlējušies, viņi ir sapņojuši, viņi ir zīmējuši, krāsojuši. Un tieši ar to pašu, kā mēs kā cilvēki augam, mēs cenšamies arī šos mūsu mazākos potenciālos apmeklētājus pievērst šim te radošajam procesam, kas vēlāk izvērš ļoti nopietnas un reprezentē mūsu tautu un nāciju. Ar spēlēm un mūziku, radošajām darbnīcām un pat cirka trikiem tika svinēta šīs muzeja virtuālās interaktīvās mājas pirmā dzimšanas diena. Var muzejā daudz lietas atklāt, literatūrā daudz lietas atklāt un arī mūzikā daudz lietas atklāt. Mēģināsim arī tā, ka tie gan priekšmeti, gan lietas, kas atrodas muzeja krātuvē, lai viņas nav tikai kā priekšmets vai kā lieta, kas ir fotogrāfijā, bet iespējams, ka izstāstīt stāstu. Mēs nedrīkstam ņemt vienkārši priekšmetus ar rokām, jāņem ar baltiem cimdiem, un tad atdzīvojās šie priekšmeti. Ja līdz šim vēl neesat to 146 tūkstošu skaitā, kas gada laikā muzeja virtuālajā mājā ir ciemojušies, tad ierakstiet interneta meklētājā vārdus auksimmuzeja.lv un varēsiet doties ceļojumā. Mēs varam aiziet, piemēram, uz darbistabu, kurā ir visvairāk sadaļu, un tajā ir krāsojumās lapas, ko ir veidojuši dažādi mākslinieki. Viss tā, teiksim, bagātīgākā daļa un arī visvairāk saistīta ar muzeju ir pagraba daļa. Un katrs priekšmets par sevi it kā pastāsta pats. Visus zīmējumus radīs mākslinieks Rēms Pētersons. Nu, tas bija tāds liels kopdarbs, protams, jo tos zīmējumus manus, ko es izveidoju, pēc tam iekustināju citi cilvēki. Tās visas telpas, viņas ir veidotas, integrējot tos priekšmetus, kas jau ir šeit muzejā. Vai tu zīmē kaut kādu grāmatu tēlu, ko tu jau zini, vai pat izdomāji? Pat izdomāju. Tas ir Zaķītis. Mana krustmāte šeit strādā, un mēs tā kā gribējām par šo pasākumu vairāk tā kā paskatīties. Jā, man patika tā kā tie zīmējumi, kā tur izskatās. Man patīk tieši vizuāli, kā tas ir izveidots, un ka tu vari ieiet dažādās istabās, uzklikšināt, visu kaut ko uzzināt. Tā ir kolosāla vieta, kura ne tikai, kā mēs sakam, jēgpilna, bet arī ļoti interesanta un forši var pavadīt laiku pie ierīcēm. Bērniem saprotamā valodā izveidotā lapa Auksim muzejā ir veids, kā visu mūžu augt, iepazīstot muzeju un vērtības, ko tas glabā. Bet ja klātienē dosieties uz muzeja krātuvu Pulka ielā, atgādināsim, ka izstāžu zālē apskatāma trimdas dzejnieka Linarda Taunas simtgadē veltītā izstāde Linards Taunas mūžīgais mākonis. Aneta Lesīte, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.